Stopiņu baseins uzcelts 2006. Gadā un remonts nekad nav bijis vajadzīgs. Tagad gan tas būs slēgts, jo pirms kāda laika sporta kompleksa darbinieki pamanīja, ka baseina telpā no griestiem pila ūdens un tāpēc dēļi kļūst mitri. Līdz ar to mēs secinājām, ka jāuztais ekspertīzes, pieaicinājām arī Ropušu novada pašvaldības būvinspektori, kas kopā ar certificētiem būvniekiem. Līdz ar to piektdien dabūjām atzinumu, kad jā, kad mēs esam tādā stāvoklī, ka šobrīd nevaram strādāt. Slapjums griestos arī nozīmē, ka siltuma vate kļūst smaga un rada papildu slodzi uz griestu dēļiem. Turklāt nav zināms, cik lielā griestu platībā bojājumi izvērsušies. Tas nemēdz gadīties bieži, bet tas varētu būt saistīts ar to, ka ir nekvalitatīvs materiāls izmantots. Un to mēs, diemžēl, nevaram paredzēt būvniecības procesa laikā. Bojājumu iemesls tiek minēta saules gaisma, kas atspīdot pret ūdeni, gadu gaitā sabojājusi hidroizolācijas plēvi, kas saplaisājusi un ļāvusi mitrajam gaisam sasūkties siltumvatē. Iespējams, ka ventilācijas jauda nebija pietiekama, lai mazinātu gaisa mitrumu, taču ventilācijas sistēma tieši janvāra beigās nomainīta. Lai bojājumus novērstu, būs jāiegulda liels darbs. Sāksim ar to, ka mēs atsaksim visus griestus, izņemsim ārā plēvi, izņemsim ārā vati. Mums ir šis viss dēļi ir jāizžāvē, līdz ar to jāredz visā apjomā, kāda ir tā intensitāte. Tehniskās apsekošanas atzinumā teikts, ka mitrums ir pietiekami mazs, lai dēļus varētu izžāvēt. Tomēr darbi varētu aizņemt vismaz gadu. Tā kā nav zināms kopējais defektu apmērs, nav arī iespējams prognozēt remonta izmaksas. Taču pašvaldībā norāda, ka pat laban šķiet, ka naudas pietiks. Artūrs Oļševskis, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.